Šeit Ložmetēja kalnā pirms 98 gadiem notika sīva cīņa. Latviešu strēlnieki karoja pret Vācu armiju. Šodien Ziemassvētku kauju piemiņas vietā. Svinīgo zvērstu nodot tie, kuri izvēlējušies pievienoties Latvijas zemesardzes rindām. Zemesardzes galvenais uzdevums ir nepieciešamības gadījumā aizstāvēt savu valsti. Ikdienā tas nozīmē veltīt laiku militārām mācībām, piedalīties ugunsdzēsības un glābšanas darbos un dažādu ārkārtas situācijas seku novēršanā. 52. Kājnieku bataljonā, kas aptver Jelgavas pilsētu, kā arī Ozolnieku un Jelgavas novadus, iestājušies 37 zemesargi. Zemesardzē var pievienoties jebkurš Latvijas pilsonis, kurš sasniedz pilngadību. Daudz jau iepriekš gatavojoties dienas un zemesardzē, aktīvi darbojušies arī jaunsardzes rindās. Citi ir tā kā teikt tā militoja, ne, bet cilvēks, tas, kad uzreizām iestājas. Man tas viss sākās no 2007. Gada, kad es iestājos jaunsardzē, un es ar nepacietību gaidīju šo dienu, kad es tieši man izpildās 18, lai es varu iestāties. Augsim Latvijai. Tāda ir jaunsardzes kustības devīze. Gadu gaitā tā izveidojusies par vienu no lielākajām jaunatnes kustībām Latvijā, apvienojot gan zēnus, gan meitenes vecumā no 12 līdz 18 gadiem. Tādējādi tiek sekmēta jauniešu fiziskā sagatavotība un disciplīna, kā arī veidot viņu pilsoniskā apziņa un izpratne par valsts aizsardzību. Tas nozīmē lielāku atbildību, ka tu palīdzi, piemēram, citiem, ka tu jā, tie, kuri iet jaunsargos un kuri iet tavi draugi, tu viņus aizstāvi skolā vairāk un pārgājienos, uzmani viņus vairāk. 2014. Gads pievērsis lielāku sabiedrības un arī valsts vērību drošībai un aizsardzībai. Aizsardzības ministrijas budžets salīdzinot ar iepriekšējo gadu palielinājies par 14%. Palielināts arī karavīra mēneša algas un speciālās piemaksas. Mums ir papildus nākuši 19 miljonu eiro. Šī nauda tiks izmantot atbilstoši Nacionālo bruņoto spēku attīstības plānam, kur mums ir noteiktas prioritātes, ko mēs vēlamies attīstīt. Tas, protams, pirmkārtām ir pretgaisa aizsardzības spēju attīstība, zemesardzes stiprināšana, jaunsardzes stiprināšana, mehanizācijas projekts un daudzas citas prioritātes, kas, protams, tiks realizētas. Šī budžeta ietvaros. Jo 28. Gadu pēc kārtas Ložmetēja kalnā, kur līdz pat mūsdienām saglabājušās liecības par Pirmā pasaules kara nocietinājumiem un šajā vietā notikušajām Ziemassvētku kaujām, tiek rīkots atceres pasākums. Pieminot varonīgos latviešu strēlniekus pulcēs simtiem interesentu. Paliek šis čaklais ārais, neveicams kā rabīs.